mums ir jābūt pašapzinīgākiem. Pašapzinīgākiem, un ka mūsu māksla neaprobežojās tikai ar kaķiem. Jā. Bet jūs zināt, ka no kaķiem var daudz ko mācīt. Mums nav jābaidās, mākslas muzejā arī ielikt Picasso. Jūs vairs neatbildat uz to jautājumu, kurš mēs uzdevām, tāpēc es atļaušos paturpināt jūsu domu par kaķiem. Blakus zariņu glazīt. Kā stāsts sen sakām vārds, ka vislabu politiķiem visvairāk ir ko mācīties no kaķiem. Jūs taču zināt, kāpēc. Ir jāskatās, kā kaķis kakā. Tad, kad kaķis kakā, viņa sejas izteiksme rada iespēju, ka viņš nodarbojās ar pašu nopietnāko lietu pasaulē. Ja politiķiem izdosies šo seju saglabāt, tad viņiem izdosies gūt panākumus politikā. Vai jums ir kādi citi tēli, izņemot kaķis, no kuriem jūs gribētu mācīties savu seju turēt?